Rīgas Tehniskās universitātes vienā no laboratorijām jaunieši pēta un cenšas rast risinājumus, kā pilnībā attīrīt centralizētos notekūdeņus, veidojot sistēmu, kas būtu piemērota Latvijas apstākļiem. Problēma, ko mēs risinam, ir notekūdeņu attīrīšana un to integrēšana cirkulārās sistēmās, jeb aprices sistēmās. Respektīvi, lai notekūdeņi netiktu uztverti kā atkritums, bet lai uz tiem sāk skatīties kā resursu. Parasti pilsētu centralizētie notekūdeņi nonāk attīrīšanas stacijās. Tur to satīr un pēc tam izlaiž apkārtējā vidē, upē vai jūrā. Tomēr ne visas vielas šādā veidā var attīrīt. Un tieši šeit talkā nāktu tas, ko pēt Latvijas universitātes un Rīgas Tehniskās universitātes kopīgās akadēmiskās bakalaura programmas biotehnoloģija un bioinženierijas studenti. Un mēs nevis viņu izlaižam ārā vidē, bet izmantojot barības vielas, kas joprojām ir atrodamas notekūdenī, uz tā bāzes mēs audzējam aļģu biomasu, zooplanktonu, zivis un augus. Respektīvi, mums ir saldūdens barības ķēde, ar kuru mēs kontrolētos apstākļos attīram notekūdeni un iegūstam vērtīgu biomasu. Šādu biomasu pēc tam var izmantot lauksaimniecībā augsnes bagātināšanā ar barības vielām, bet ne tikai. Mēs esam izveidojuši kameru, kurā mēs iepildot CO2 gāzi, varam analizēt to, kā aļģis spēja absorbēt šo te gāzi un veidot biomasu. Aļģiem ir šī te foršā iespēja, kad viņas var spēja attīrīt gan notekūdeni, gan gaisu vienā piegājienā. Šis notiek fotosintēzes procesā, proti, mums ir gaisma, CO2 un barības vielas, kas ir notekūdenī, un jā, rezultātā mēs iegūstam svaigu gaisu un tīru ūdeni. Un kur mēs šo varētu pielietot, teiksim, viens ir jūs mājās ofisos, kur mēs varētu izveidot šos reaktorus attīrīt gaisu, proti nevis pievadīt, teiksim, vēsu gaisu, pie kā mēs esam pieraduši, bet attīrīt gaisu, palielinot skābekļa koncentrāciju. Savukārt no zooplanktona, kas arī ir neizbēgama šīs aprites sistēmas sastāvdaļa, var audzēt un barot zivis, piemēram, lieņus. Tiesa, zivis dzīvojot basēnā piesārņo tajā esošo ūdeni. Tas savukārt tiek attīrīts ar speciālu augu palīdzību. Rezultātā zivis dzīvo tīrā ūdenī. Rīgas Tehniskās universitātes studenta Līga Irbe Mikos rāda, kā šī sistēma strādā laboratorijas apstākļos. Šeit ir redzama sistēma. Te atrodas mūsu zivtiņas, kas pietais ūdeni ar amoniju, un tas amonijas tiek cirkulēts no šeienas augšā uz augu kasti un pēc tam novadīts uz turieni, attīrīts. Students stāsta, ka šādu sistēmu var izveidot nevien laboratorijas vidē, bet to var realizēt arī rūpnieciskos apmēros. Iespējams, nākotnē šādas vai tam līdzīgas aprites sistēmas būs pie visām notekūdeņa attīrīšanas stacijām. Uldis Birziņš, Denis Benka, Latvijas televīzija.